Sveiki visapkārt! Jā, tā bija tiešām. Mēs ar Vinetu satikāmies pavisam nejauši korāļu veikaliņā. Es teicu, ka es arī būšu šo pasākumu. Mikrofonā jārunā, es saprotu. Jūras aizbrauc, nav kas pasaka. Jā, man arī Kristīna pirms tam aicināja pastāstīt par savu pieredzi, kas nu pat jau ir gadu. Jā, tiešām gads ir apkārt un ir ļoti daudz, kas paveikts. Bet es teicu, par to es pastāstīšu nākošajā Coral Story, jo es zinu noteikti, ka nedrīkst un kā nevajag darīt. Un to es nevis tā kā velga taisīju eksperimentu, bet vienkārši dzīvē bija tāda situācija, ka man vajadzēja nosacīt glābt mammu un glābt savu meitu, kas ir viegaklēte un kur ir jāliek iekšā ļoti daudz, jo viegaklētika un skola patērē ļoti daudz enerģijas un arī iekšējos resursus, ka man vienkārši priekš sevis, teikšu godīgi, finansiāli nesanāca. Un šobrīd es saprotu savu kļūdu, jo es 30 gadus vairāk pati esmu migrēniķi. Es cīnījos ar migrēnu, izgāju visas iespējamās pārbaudes, kamēr dabūju šo te diagnozi migrēna. Un ārsti neko vairāk man kā tādus nopietnas zāles, kas tanī brīdī, kad migrēna. Vienkārši tev spēja daudz maz atgriezt dzīvē, neko nevarēja piedāvāt un teica, ka man ar to ir jāsadzīvo. Un diezgan traki ir tie, kas zina, kas ir migrēna, sadzīvot ar migrēnu. Tad, nu, lūk, pavisam nejauši, bet nekas tāpat vien nenotiekās. Satiku Kristīni, ja pareizāk sakot, mēs jau sen esam pazīstams. Kristīna man piezvanīja īstajā laikā un vietā, un es saku, ok, es pamēģinu. Es 3 mēnešus izdāju visu koncepciju, ļoti godīgi, ļoti kārtīgi, iemācījos ūdeni dzert. Un pēc 3 mēnešiem, vēl 3 mēnešus, es nezināju, kas ir migrēna. Es zinu, ka kalendārā, pat cik man ir hormonālā migrēna. Kalendārā es saprotu, ka es galvai jāsāp, bet viņa nesāp. Nu, jūs saprotat, ka es biju kā skatītajās debesīs. Tad pusgadu es sevi pametu novārtā. Nu, un tagad mēnesi atpakaļ man bija tāda migrēna, kur es neatceros visus iepriekšējos 30 gadus. Tā kā es ļoti labi sapratu, kādu kļūdu es esmu izdarījusi. Šobrīd jau es mēnesi atkal kārtīgi daru visu, kas ir jādara pēc koncepcijas. Un ziniet, šodien es jau, kā redzat, elpoju. Viss ir normāli, migrēna man nav. Tā kā pietikās 1 mēnesi organismam atkal iedot to, ko viņš ir pelnījis, kad es atkal esmu atpakaļ dzīvē. Paldies!